Līta, vai tu zini kādu ticējumu? Zinu. Ja meita lielajā dienā dod puisim divas olas, tas nozīmē, tu man nepatīc. Ja trīs, diezin, kas no tevis nav, bet es padomāšu. Ja četras, patik nepatīc, bet tu esi bagāts, tāpēc es tev piederēšu. Nu, ja piecas, tad sen jau uz tevi gaidu, nāc un ņem. Augstu, nē, man bail! Kad tu tos cindus dosi? Paldies par šo upināšanu!